Paralēli fórumam atbalsts uzņēmējiem ik viens interesents varēja ielūkoties Finanšu ministrijas organizētajā izstādē Ieskaties Latvijas nākotnē. Ekspozīcija, ko varēja apskatīt Talsos, ir viena daļa no instalācijas, kas ir izveidota gaismas festivālam Staro Rīga. To festivāla laikā būs iespējams vērot uz Finanšu ministrijas fasādes ēkas. Talsos bija ekskluzīva iespēja vēl pirms gaismas festivāla Rīgā iepazīties ar Finanšu ministrijas Staro Rīga varoņiem, lai interaktīvā veidā iegūtu informāciju par aktuālām tēmām. Saturā tas ir tāds interaktīvs stāsts par Eiropas Savienības fondiem, par Eiropas Savienības fondu finansējumu un to pozitīvo ieguldījumu, ko pateicoties šim finansējumam, mēs varēsim gūt līdz 2020. Gadam. Šajā projekcijā var uzzināt sešus saistošus stāstus animācijā, 3D animācijā un par sešām dažādām nozarēm, kurās tiks ieguldīti Eiropas Savienības līdzekļi. Šī 3D ekspozīcija ir paredzēta jebkurai mērķa auditorijai, jo ieskatoties digitālajā teleskopā, kāds saredz interesantu animāciju, bet kāds iegūst ļoti noderīgu informāciju par Eiropas Savienības fondu finansējumu, katrs ir ieguvējis. Kā pierādījās ar šo projekciju, mēs pirms Staro Rīga festivāla viesojamies jau vairākās Latvijas pilsētās, piedāvājot varbūt tiem cilvēkiem, kuriem nebūs iespēja aizbraukt šo festivālu, pavisam nelielu daļiņu no tā redzēt, iepazīt, saprast, kā tas notiek. Savukārt tiem, kur plāno doties, tad jau viņiem jau ir ekskluzīva iespēja ieskatīties. Un pēc novērojumiem jau līdz šim, viesojoties Cēsīs, Valmierā, Jēkabpilī, ir skaidrs, ka patiesībā tā mērķa auditorija nav tikai jaunieši, kam, kā varētu domāt, kam saist šīs 3D tehnoloģijas un tā tālāk arī pieaugušiem. Tie ir labi tik. Arī šādā veidā uzzināt informāciju un jā, tas ir atraktīvi un vienlaicīgi arī izzinoši. Tur ir tikai paša informācijas esence un galvenās lietas, lai vienkārši lai gūtu to priekšstatu, kāds ir tas labumu apmērs, kāds būs pieejams Latvijai šajā plānošanas periodā. Ja nav bijusi iespēja apskatīt šo daļu no ekspozīcijas, tad to būs iespējams izdarīt gaismas festivāla laikā Rīgā, kas notiks no 18. Līdz 21. Novembrim. 3D ekspozīciju apskatījām arī mēs, Baiba Denberga, Tereza Matisoni, Talsu televīzija.